Bet raidījuma turpinājumā par jauno bitinieku ideju uz augstceltnēm izvietot bišu stropus. Izrādās, ka šī ideja pasaulē nav nekas jauns, bet katrā ziņā arī ārzemju piemēram seko arī Latvijas bitinieku un atceros, ka 2008. Gadā, lai piesaistītu Eiropas komisijas amatpersonu uzmanību nevienlīdzīgajiem tiešu maksājumiem, Latvijas bitinieki izveidoja nelielu dravu uz Eiropas komisijas mājas jumta Briselē un, kā izrādās, bija arī gards liepziedumēdus. Un tā kā Zaķu salā arī aug varenas liepas tajā vai pie pašas televīzijas durvīm, tad tīnūžu pagasts zemnieki, bitinieki ņem un brauc uz Rīgu un veda augšā ar mūsu pašu liftu jaunus skaistus stropus un esot ļoti laba tā caukt raža. Latvijas televīzijā līdzās cilvēkiem savu darbiņu dar arī bišu saime. Tā noliksim šito. Var gadīties, ka te ir māte, pēc tā uzmanīgi viņu arī... Bet neredzēju. Māte šeit ir marķēta. Ar jūsu kolēģiem tieši līdzīgā apskatē bijām. Varam ielikt tur. Līdzīgā apskatē māte redzējām, nebija marķēta un nomarķējām. Kāds ir marķēta? Un tas ir, kad viņai punktiņš balts virsū ir. Lai vieglāk biškopim ieraudzīt viņu. Šobrīd uz televīzijas jumta atrodas vairs tikai viens strops, bet nesen to bija krietni vairāk. Atvedām uz šeini 8 stropus, mājā vienā pusē, otrā pusē pa 4 stropiņiem lūk. Un tagad jau palic tikai viens strops, jo liepas galvenais bišu ienesuma avots tā kā ir jau beidzies. Un tagad atstājām paskatīties, kā tad ir, kas te palicis ir un vai nes kaut ko. Pašreiz var redzēt, ka situācija stāv uz vietas. Liepas beidzās, tad arī... Ienesums ir beidzies. Bišu stropi uz televīzijas jumta attaisnoja biškopjums lielākās cerības. Medus ir ļoti garšīgs. Dabujām pat pilnīgi pirmo vietu uz garšīgoko medus titulu. Lūk, un arī skaistākā etiķete mums pieder lūk. Biškopības saietrā dabujām lūk, vietas pirmās. Pirmo reizi vēsturē tas ir divas pirmās vietas. Lūk, sanāk tā, ka uz stropiņu no 20 līdz 30 kg medus esam ieguvuši, galvenokārt no liepām. Izteikti liepu ziedu garša un gaiši tāds skaistas medus. Rodas neērtais jautājums, vai medus, kas ievākts galvaspilsētā, kur ir visai liels piesārņojums, tiešām var būt kvalitatīvs. Pēcot pārbaudes, atklājies, ka esot gan. Šis medus pārstrāvāks no Zaķu salas un Lucavu salas, kas ir visai zaļas teritorijas. Arī tas, kas stropi atradušies uz jumta, bitēm tikai atvieglojas darbu. Un galu galā šeit neviens tās netraucē. Uz jumta likt ir pat labāk salīdzinoši, jo ja viņi lido uz liepu ziediem, uz kokiem. Tad pat taisno no tā augstuma, kas ir liepu koku augstums, ielido pat taisno uz šo te augstumu, kas ir uz jumtiem šeit. Tam, kā bites uz jumta dzīvo 24 stundas diennaktī, iespējams sekot līdz tiešraidē mājaslapā lsm.lv. Biškopi ir apņēmības pilni izvietot stropus uz televīzijas jumta arī nākamgad. Un kas zina, iespējams to šeit būs krietni vairāk.